Re, viss ēters ir te! Valdošās koalīcijas partneri šodien vienojās par vakcinācijas pienākumu noteikšanu medicīnas, izglītības un sociālās aprūpes jomā strādājošajiem. Lēmumu par grozījumiem ministru kabineta noteikumos valdība varētu pieņemt rīt. Plānots arī darba devējiem piešķirt tiesības prasīt no darbiniekiem, kas strādā ar klientiem COVID-19 vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu. Tātad būtībā to pašu paredzēja grozījuma likumā, kuru pieņemšana tika apturēta Saeimā šā gada augustā. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Par nepieciešamību jau šonedēļ lemt par pienākumu vakcinēties pedagogiem, mediķiem un sociālajiem darbiniekiem, sociālajā tīklā Twitter paziņoja valsts prezidents Egils Levits. Tam piekrīt arī koalīcijas partneri. Starplaikā būtu vēl nepieciešama testēšana, tātad tas tiks paredzēts arī uz priekšu, bet ir skaidrs tas virziens, kurā mēs ejam, ka būs šajās trīs grupās noteikts pienākums vakcinēties. Tikmēr Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība joprojām aicina atļaut strādāt arī nevakcinētajiem pedagogiem, uzrādot negatīvus COVID-19 testa rezultātus. Pretējā gadījumā, kā pieļauj arotbiedrībā, darbu izglītības iestādēs varētu atstāt simtiem pedagogu. Līdzde ir par vakcinēšanos, bet lai var turpināt strādāt atbilstot trijiem statusiem, līdzīgi kā ir pieņēmuši lēmumu arī Itālijā, Vācijā, ja, nu, tātad nu, ir valstis, kas tam sekot. Taču atskaitot pedagogus, mediķus un sociālās aprūpes darbiniekus, vakcinācijas pienākums varētu būt arī citu profesiju pārstāvjiem. Valdība plāno atbalstīt grozījumus ministru kabineta noteikumos, kas darba devējiem piešķirtu tiesības prasīt vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu tiem darbiniekiem, kuri, piemēram, strādā ar klientiem vai kuru darbs ir saistīts ar augstiem epidemioloģiskiem riskiem. Turklāt, ja kāda uzņēmuma nepārtrauktai darbībai ir nepieciešams vakcinēto darbinieku pārsvars, arī tad darba devējiem būtu tiesības prasīt COVID-19 certifikātu. Tādējādi tiktu panākts tas, ko faktiski paredzēja šovasar Saeimā apturētie likuma grozījumi COVID-19 pārvaldības likumā. Attiecīgi šie jautājumi attiecībās darba tiesībām un sekām par dīkstāvēm, par atstādināšanu no pienākuma veikšanas, šie jautājumi tiktu risināt darba likumā noteiktajā esošajā kārtībā. Datumu, kad prasība par vakcinācijas certifikātu stāsies spēkā, valdība precizēs rīt. Līdz šim datumam uzskaitītajās profesijās varēs strādāt arī nevakcinēti cilvēki, uzrādot negatīvu COVID-19 testa rezultātu. Tiem no viņiem, kuri būs uzsākuši vakcinācijas kursu, darbam vajadzīgos COVID-19 testus apmaksās no nodokļu maksātāja naudas, bet visiem pārējiem par testiem būs jāmaksā pašiem. Ilja Kozins, Latvijas televīzija.